arī mana prezentācija ir būvēta vairāk tā kā uz Kolkas pagastu, jo Ventspils novadā ir liegumi, savukārt pilnīgi nekādi tādi diži ierobežojumi nav Ģipkā un Melnsalā, un līdz ar to tāda nosacīta lielāka. Līdz ar to arī es esmu tā kā skatījusi vairāk, bet viņu var vispārināt un nav absolūti vienas patiesības plānošanā. Un kā jau te jau izskanēja, protams, ka šī visa piekraste ir vienkārši unikāls dabas un vēstures veidojums. Un skaidrs, ka balstās uz cilvēkiem, tiem, kas te dzīvo un tie, kas te grib dzīvot. Un pašās beigās man tomēr būs komentārs par tiem rīdziniekiem. Jo katram jau savs kaut kas ir jāpiemet tam visam. Jā, un ar visu to Ventspils pusē ārkārtīgi vērtīgo teritoriju pie Irbes upes un labajā pusē ir Mazirbe fotografēta. Principā telpiskā plānošanā ļoti maz ir kopumā skatīta kā viens veselums viss, gan kultūra vēsture, gan daba un visi šie veidojošie faktori. Ir tādi pētījumi ir maz, atsevišķi pētījumi par katru daļu ir, bet salikt kopā, tas būtu ārkārtīgi labi, ja kāds to uzdrošinātos un līdz galam aiziet, jo šo ārkārtīgi unikālo kultūru vēsturisko mantojumu, ko jau mēs redzam, kā viņš zūd un kā viņš pārveidojās, veidojusi tomēr ir šī vietējā struktūra un apbūve un kultūra un taiskaitā arī valoda un parašas. Un to jau mēs redzam, kā ir aizgājis, un ar to var apsveikt, ka vismaz ir šie vietējie nosaukumi, kas tomēr raksturo šo vietu. Un šie ciemi, kas tad ir ciemi? Normatīvie akti pasaka, kas ir ciems. Ir tādi ciemi, kam ir ciema robeža, un arī varbūt tādi, kam nav ciema robežas. Un skaidrs, ka šobrīd normatīvi pasaka, ka piekrastes aizsargjoslā ciemus apstiprina varams. Un attiecīgi tikai tad, kad tas ir līdz galam izdarīts, tad mēs viņu varam uzskatīt par ciemu. Šie plānošanas stūrakmeņi, protams, vispirms ir skatām ģeoloģiskie procesi, jo kā jau te bildē var redzēt, kas ir nofiksēti, ka Kolkā ir ārkārtīgi krasts tiek mainīts un vidēji nograuž diezgan daudz sauszemes vētrās. Tālāk ir šīs ārkārtīgi vērtīgās dabas vērtības, kas ir jāievēro un kas ir jāskata, lai varētu tā vērtīgā piekraste funkcionēt. Un tāpēc aizsargjosla likums savukārt saka, ka ir jānosaka šī krasta kāpa aizsargjosla, kura nav mazāk par 150 metriem. Un obligāti iekļaujot īpaši aizsargājumos biotopus 300 metru platā joslā, ņemot vērā vēsturisko apdzīvojumu struktūru. Un te es gribētu tomēr teikt, ka man pilna pārliecība ir, ka 150 metri ir jāievēro un nevajag iet tuvāk. Jo neviens normāls lībietis, neviens normāls piekrastes cilvēks nelīda tuvu jūrai. Un tieši tāpēc, ka jūra bojā apbūvi. Ļoti vienkārši piesit pilni ar cik tad ir tās skaistās dienas jūras krastā. Un tāpēc līst tā tuvu klāt jūrai, protams, ka ir ārkārtīgi skaisti dzert kafiju un skatīties uz jūru. Bet vai to vajag? Jā, un no dabas pārējām uz kultūru vēsturu un apdzīvojumu, protams, ka tās vērtīgās lietas, kas tur ir, un tās bildes jau visur ceļo, un tādas viņas ir. Un pilsētbūvniecības pieminekļi, kuru mēs šodien apmeklējām, ir Košraga zvejnieka ciems un Sīkraga zvejnieka ciems. Par Kolku runājot, 10. gadā aizvien nav mainījies teritorijas plānojums ar uzlabojumiem. Un tālāk 15. gadā pieņemts ir Nacionālā parka likums,
Savukārt 16. gada 29. novembrī izdot ir individuālie noteikumi Slīteres Nacionālajam parkam, kas nomaina 2001. gada noteikumus. Un te jau iepriekš jau Gunta pieskārās arī par šiem likuma pantiem, tā tad ir ainava aizsardzības zona un neitrālā zona. Un te ir ministra kabineta noteikumi, kur nosaka šos aizliegumus, ko tad neitrālajā zonā aizliegts ir darīt, un savukārt, kas ir aizliegts ainava aizsardzības zonā. Un tad, kad tā pārlasa, daudz kas kļūst pat neskaidrāks, ka tā izlasa to teikumu, tad tā sāc domāt, bet kas tur ir pateikts, un tāpēc es iesaku visiem izlasīt to. Šeit ir teritorijas plānojums, un es varbūt kā iet, neiet nekā. Es mēģināju ievilkt, tā ir Mazirve, un te es mēģināju ievilkt, ar zilu līniju ir ievilkt neitrālā zona. Neitrālā zona, un tālāk ir ciema robeža ar Lillavo, un apkārt neitrālajā ir šī ainava aizsardzības zona ciemā. Līnijas tik daudz, tepat mēs skatāmies, neitrālā zona iet aiz krasta kāpa aizsargjoslas savukārt. Nu, jā, tās līnijas ir tādas, kādas viņas ir. Šeit salikt kopā dokumenti. Tālāk, jau skatoties Košragu. Košragam mēs jau redzējām, tātad teritorijas plānojums blīvu apbūvi atļauj tā kā vairāk neitrālajā zonā, izņemot šo tādu dīvainu veidojumu, kas ir ārpus neitrālās zonas, un attiecīgi ainava aizsardzības zonā ir tas zemes gabala dalījums lielāks, arī ir, nu, tā kā nesakrīt ar visu, nu, arī te teritorijas plānojumu izstrādājot, tāds liels izaicinājums būs plānotājiem. Savukārt šajā kartītē es mēģināju salikt vieglākā formā, lai nebūtu tās abūs krāsas, liku piekļuves un liku kultūras pieminekļus Košragam. Un dažādos avotos, nevienā avotā dažādi izskatās plānotie ceļi, tā kā tas arī būs tāds izaicinājums, kā tad viņus īsti nosaukt, jo mēs visi zinām, ka piekrastē ir ārkārtīgi liels problēmas ar piekļuvēm. Un, ja skatās Tallas novadu kopumā, tad es gribētu izcelt 3 pagasts – Kolkas, Abavs un Vandzenes. Nu, kur nu nav piekļuvs, tur nu nav. Tā kā tas arī ir tāds izaicinājums. Tālāk skatot jau Pitragu, arī šeit mēs skatām, te ar melnu es esmu apvilkus šo neitrālo zonu, un tālāk arī mēs skatām, mēs bijām šeit mēs bijām. Tātad ainava aizsardzības zonā arī šobrīd teritorijas plānojums pieļauj sabiedrisko apbūvi. Tā kā, nu tāds, jā, es tā kā vairāk koncentrējos. Jūs esat šeit, es mēģināšu nepieskarties. Šeit jūs esat, jā? Šeit? Šeit, jā. Šeit ceļa galā jūs esat, upītei malā. Nu jā, un neitrālā zona vēl iet pāri kraskāpa aizsargjoslas, labi. Un tālāk jau arī, nu, te es gribētu teikt tās, nu, savulaik plānojot, un to jau mēs ekskursijā izrunājām, ārkārtīgi daudz ir plānot šīs sabiedriskās teritorijas, un vai viņas vajag, tas ir ārkārtīgi jāizvērtē, jo nu, kas tad ir sabiedriskā teritorija? Vai viņu vajag jaunu būvēt? Un varbūt, ka ir jāizņem tās koncentrētāk, bet nu, tas jau ir tāda plānošanas filozofija. Un te atkal jau vienkāršotākā veidā ar pieminekli, kas arī ir Pitragā senkapi,
un ar piekļuvas ceļiem, kas arī ir dažādos avotos dažādi. Bija kaut kāds komentārs? Jā, pa iepriekšējā slaida ir viens jautājums. Tur viens zemes gabals tā iesvītrot bija. Tiešām? Šeit? Jā, tur puķīt iezīmēt iesvītrot. Tas ir teritorijas plānojumā, un es momentāli nenokomentēšu šī vieta. Ja? Es pieļauju, ka tas ir biotops iezīmēts. Jā, jo tā bija tā kā attēloti biotopi, bet zinot, ka biotopi ir tiešām tāda mainīga vērtība, tomēr vajadzētu pieturēties pie oficiālām vietnēm. Zemes gabals, un tā klājniskā forma neatrodas manā zemes gabalā. Nu jā, tā kā... Desmitās rakstījis un veids... Bet šobrīd, jā, es jums piekrītu, šobrīd plānošana vairs tā neiet un šādas lietas neiezīmē. Kā jūs redzat, nav šīs ainava aizsardzības zonas, nav tīni salikti, tagad moderni kā runā, teritorijas ar īpašiem noteikumiem, bet tās noteikti būs un tāpēc tām ir jāiekļaujās, jo jautājums ir, kā tad īsti šo teritoriju plānot, lai visiem būtu labi un visi būtu apmierināti. Tā saruna ir tāda diezgan sarežģīta. Un tāpēc ir tas jautājums, kādas tās normas plānošanas dokumentos, teritorijas izmantošanas un apbūves noteikumos ietvert, lai būtu tās senākās būves detaļas, lai būvdetaļas būtu, lai būtu augstumi, lai būtu blīvumi, lai būtu pagalma noteikumi ievērot. Šeit dažādos rakursos, dažādos laikos bildētas mājas. Šī bija, par šo es gribētu tomēr pieskarties šai mājai, Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, tad, kad ieraudzīja, ka tā ir sīkraga pilsētbūvniecības pieminekļa aizsardzības zonā, ieplita acis un teica, kā kaut ko tādu varēja uzbūvēt. Tas nav blakus būvinspektoram. Es negribu, ir blakus būvinspektoram, es negribu komentēt, es tiešām nekomentēšu būvinspektoram šī māja. Savukārt, dažādos laikos fotografētā māja mēs redzam, tādām pārdomām tādas mājas, ko jau es atzīmēju, kas tā kā šķietami tik ļoti iekļaujās ainavā, ir dažādas šīs pārdomas, kuras tad būs tās ainavu aizsardzībai pakļautās zonas un kurās tā kā nē. Tā tiešām ir tāda, te arī viena no glītajām, manuprāt, mājām. Un šeit, ko noslēgumā un arī diskusija varbūt šis sadarbības trūkums dažādu un tāda neusticēšanās dažādu jomu speciālistu vidū, jo katrs grib savu jomu izvirzīt priekšplānā, un tāpēc ir tā gribēšana runāt kopā ar iedzīvotājiem, un plānot tiešām to teritoriju, jo pēdējā gada tendence ir attālināt strādāt un vēlmi ir dzīvot piekrastē, un piekrastē dzīvojot var kopt šos smiltāju zālājus, kas ir ļoti vērtīgi un viņi ir kopjami, viņi ir jākopj, viņa cilvēku līdzdalība ir izdarām, un tikai tad, ja īpašnieks ir blakus, tad viņš to veiksmīgi var izdarīt. Un tad es gribētu to komentāru noslēgumā, ko es tā kā gribētu teikt par tiem rīdziniekiem. Dundagā runāja, redz, tad, kad labs laiks paliek, tad sabrauc pilna krūma ar ārstiem un advokātiem, tad tur ir dzīvība. Savukārt, aizbraucot uz Nidas pusi, latviešu Nidas pusi, es gribētu teikt, ka šeit ir ļoti labi, ka ir tie ārsti un advokāti, jo tur ir lietuvieši nopirkuši visus īpašumus. Un tur paskatoties, kas notiek, te mēs vēl varam kaut ko saglābt. Tā kā tas tādai pārdomām, tas
ārsts un advokāts, jā, dažkārt jau ir tā Ziepnieka un 9. stāva domāšana. Es atbraukšu te un es gribu, lai visi sargā priekš manis labu vidi, lai man būtu labi, lai man būtu miers. Bet tātad mums ir jāaudzina viņi, mums ir jāaudzina šī ar sarunām, šī kultūra, šī vietējā izpratne, un es domāju, ka tas būs vieglāk nekā ar pilnīgi citu tautību midā. Tā kā būsim paši tādi runātīgi. Paldies!